šīs ir pieci. Ēterā Spīgans lasītava un šodien pie manis viesojās Juta Pīrāga, kura mums pastāstīs par prozas lasījumiem. Sveika, Juta! Sveika! Juta, pastāsti, kas ir prozas lasījumi? Tā, pirms es atbildes jautājumu, es gribēju pateikt tev liels paldies, ko uzaicināju šodien uz sarunu. Tātad prozas lasījumi ir prozas festivāls, kurš šogad norisināsies jau 21. reizi. Idejas iniciatori ir rakstnieki Pels Bankovskis un Nora Ikstena. Un festivāla būtībā izauga no tādas vienkāršas domu biedru tikšanās Andreja Jupīša dzīvoklī. Tas būtībā bija viena vakara lasījums viņam par godu, viņa dzimšanas dienā 4. Decembrī, kas nu, šajā 21. Gadā ir izaudzis par 8 dienu festivālu ar plašu vietējo lasījumu programmu, ārvalstu viesu programmu, dažādām meistardarnīcām un grāmatu atvēršanas svētkiem. Tātad, patiesībā tāds ļoti jauks pasākums, viņš ir izaudzis no tāda maziņa pasākuma par kaut ko tādu milzīgu, kas šobrīd ir jau uz nedēļu un arī visādi dažādiem ieskaņas pasākumiem. Bet ko, teiksim, klausītājiem sagaidīt, nu, teikt, klausītājs apskatās programmu? Jā, vispār, vispirms, kur var apskatīties programmu? Jā, tātad festivāla programmu var apskatīties mūsu Facebook lapā, facebook.com/prozaslasījumi. Lūk, un tagad klausītāji ir aizgājuši apskatīties, kas ir par pasākumiem, bet ko viņiem sagaidīt no šiem pasākumiem? Nu, tāds mazliet kautrīgs cilvēks aiziet uz prozas lasījumu, ko viņš tur dabūs? Prozas lasījumos visi autori lasa vēl nekur nepublicētus tekstus. Tātad būtībā tā ir kā tāda satikšanās autoriem pirmkārt vienam ar otru, lai dzirdētu, uz kādiem jautājumiem cenšas rast atbildes viņa laika biedri, viņa kolēģi, kādas formas viņi izmanto, lai atbildētu uz šiem jautājumiem, un, protams, lai arī satiktos ar skatītāju, un mūsuprāt šie te lasījumi ir tāds svarīgs arī radošais process pašam rakstniekam, lai redzētu, kā uz šo te fragmentu reaģēs lasītājs, vai viņš iesmiesies tajā vietā, kur autors bija paredzējis, vai viņš nopūtīsies tajā vietā, kur autors bija paredzējis. Bet būtībā, jā, tie ir lasījumi no vēl nepublicētiem darbiem. Jā, starp citu, pagājušā gada prozas lasījumos es tieši iepazinos ar Daci Vīganti, pareizāk sakot, iepazinos pirmo reizi ar viņas stāstu, un kā atceramies novembrī viņas grāmata bija mēneša grāmata. Bet Juta, vai tikai latviešu autori piedalās prozas lasījumos? Nē, mums jau kā ierasts festivāla piekdienas vakars ir veltīts Baltijas autoru prozas vakaram, kas notiks tātad piekdien 9. Decembrī 2007. Laikmetīgās mākslas centrā Kim Sportielā 2. Un šajā te lasījumā no Latvijas piedalīsies Inga Žolude. Viņa lasīs grāmatas Silta zeme turpinājumu. Oh. Jā, no Latvijas piedalīsies arī Andra Manfelda, kas lasīs fragmentu no sava jaunākā romāna, kas ir nākamais vēsturiskajā sērijā Mēs Latvija 20. Gadsimts. Un tad mums būs divi brīnišķīgi autori no Igaunijas, Reins Rauc, kuru tulko Maima Grīnberga. Nākamgad Jānis Roze izdos viņa grāmatu Perfektā teikuma nāve. Šī grāmata ir jau iztulkota angliski un izdota. Un otrs igaunis ir Andrejs Ivanovs, ko tulko Arvis Kolmanis. Viņš tātad ir krieviski rakstošs igaunis. Arī tātad Krievijā ir šīta, arī Igaunijā es atvainojos, ir šīta kultūra krieviski rakstošajiem autoriem, un tādēļ ļoti gribējām arī viņu uzaicināt. Un no Lietuvas būs atbraukusi Rasa Aškinīte, kuru tulko Dace Meijere. Viņas grāmata ir atzīta tādā līdzīgā balvā kā mums Laligaba. Viņas grāmata ir atzīta kā gada labākā grāmata. Un viņa lasīs fragmentu, ko es varētu raksturot kā patīkami depresīvu. Patīkami depresīvu. Patīkami depresīvs, jā, stāstiņš, tas būs tātad piekdien. Un sestdien, kā ierasts, būs viesautoru prozas vakars no dažādām valstīm. Tas notiks 2006. Dekoratīvās mākslas un dizaina muzejā. Tajā piedalīsies Ziemeļu valstu gods un lepnums Šels Vesto. Viņa tulko Daci Deniņa, un viņa grāmata Trešdienas klubs iznāks izdevniecībā Zvaigznes ABC jau pavisam drīz. Uzstāsies, starp citu, Šels Vesto ir žurnālists un somas, kas raksta zviedriski. Savukārt no Somijas mums būs arī viena
autore Emi Itaranta, kas raksta somiski, viņa tulko Maima Grīnberga, un viņa savukārt ir zinātniskās fantastikas autore, kuras grāmatu Ūdens atmiņa ir jau izdevusi izdevniecība Jānis Roze, un šīta grāmata ir tulkota, ja nemaldos, jau 24 valodās. Oho, izklausās pēc ļoti interesants programmas, un, bet kādā valodā šī ārzemju autori lasīs savus, savus literārus darbus? Jā, ļoti labs jautājums. Ir tā, ka Baltijas autoru prozas vakarā oriģināla valodā varēs dzirdēt pavisam nedaudz, 2-3 teikumus un fragmentu lasīs latviešu tulkotājs. Savukārt, sestdienas pasākumā viesautoru prozas vakarā autori lasīs savu fragmentu apmēram 10 minūšu garumā oriģināla valodā un mēs uz skatuves tā kā translēsim titrus latviešu un angļu tulkojumā. Kādus interesantus pasākumus mēs varētu dzirdēt tieši no latviešu autoriem? Jā, tātad pasākums, ko varbūt gribas tā vairāk izcelt šogad, ir stāstu darbnīca bērniem ar Māru Runguli, kas norisināsies sestdien Gaismas pilī bērnu literatūras centrā. Un tā būs tāda interaktīva darbnīca bērniem, kur Māris Runguls lasīs kādu no saviem spoku stāstiem, taču neatklās stāsta beigas, un tad bērni varēs paši vai nu ilustrēt šīs te beigas vai izrakstīt nobeigumu beigām. Un vai šie, darbi, vai šie bērnu darbi pēc tam būs kaut kur pieejami? Tā, nu, to mēs īsti vēl neesam plānojuši, bet patiesībā laba ideja tev, paldies, ka ieteici. Man šeit vienmēr ir ļoti interesanti palasīt, bērniem ir ārkārtīgi interesants idejas tieši par literatūru un to, kā turpināt šo stāstu. Bet tu jau iepriekš pieminēji, ka jā, mēs varēsim dzirdēt dažādus, teiksim, jaunu romānu fragmentus un tamlīdzīgi, bet vai ir tāda autora, kas raksta speciāli tieši prozas lasījumiem kaut ko? Jā, ir arī tāda autori, kas tātad nelasa fragmentu no kāda topošā darba, bet raksta speciāli šim te festivālam, zinot, ka viņš vai viņa vēlas piedalīties. Dažreiz, protams, ir tādi gadi, kad rakstnieki iet savam darba galdam ar līkumu un nekādā gadījumā neko negrib rakstīt, tādēļ mēs uzskatām, ka festivāls varbūt arī ir tāds kā iemesls, lai tomēr piesāstos pie šīta darba galda un uzrakstītu kaut ko. Labs pamundinājums. Jā, tieši tā. Un kā īsti ir ar prozas lasījumiem? Cik lielā mērā tie atspoguļo kaut kādas, teiksim, aktuālās tendences tieši latviešu literatūrā? Nu, būtībā ir tā, ka katru gadu tāda viena no lielākajām problēmām organizējot šo festivālu ir tas, ka nekad nevar paredzēt autora atsaucību. Jo man šeit tas ir arī varbūt tas, ko mēs varam novērot katru gadu Laligabā, ka tas ir tikai normāli, ka kāds gads ir bijis vairāk dzejas gads, kāds gads ir bijis vairāk prozas gads. Un tieši tas pats arī atspoguļojas festivālā, ka mēs uzrunājam un aicinam autorus piedalīties. Tad mēs nekad nezinām šo te atsaucību. Šogad mums ir ļoti paveicies ar ļoti lielu atsaucību, gan no autoru puses, gan no dažādu citu organizāciju puses, kas vēlas iesaistīties festivāla organizēšanā. Skaidrs, tātad šogad būs ļoti, ļoti daudz pasākumu, es esmu mazliet uzmetus acis programmā, tur bija ļoti grūti izvēlēties, uz ko iet, uz ko paspēt un ko visu redzēt, bet Juta, ja tev pašai jautātu, kas ir tie pasākumi, kuriem tu pati ļoti, ļoti gribi aiziet? Es noteikti pati vēlos un sirsnīgi aicinu visus nākt uz visiem festivāla pasākumiem, taču varbūt kaut kas tāds interesants, kas mani pārsteidza nedaudz. No latviešu programmas ir atklāšanas vakarā Ilmārs Šlāpins lasīs fragmentu no savas jaunākās grāmatas, kuras notikumi norisināsies Jelgavā 1984. Gadā. Aha. Un Māra Zālīte savukārt lasīs turpinājumu grāmatai Pieci pirksti. Atklāšanas vakarā. Un šogad mums ir arī pavisam īpašs noslēguma vakars, kuru organizē literatūras žurnāls Punktum. Šajā noslēguma pasākumā Punktum ir aicinājis dzejniekus uzrakstīt kādu prozas gabaliņu, un tātad noslēgumā mēs dzirdēsim dzejniekus, kuri lasa prozu. Man šeit tas varētu būt ļoti interesants eksperiments. Mēs jau redzējām ar grāmatu stikli, ka tas strādā ļoti labi. Brīnišķīgi. Un Juta vēl atgādina praktiskās lietas. Kad ir noslēguma pasākums un kad ir ievadošais pasākums un vēlreiz, kur var apcīties programmu? Tātad pirmkārt visos pasākumos ieeja ir bez maksas. Visi laipni aicināti. Programmai līdz var sekot mūsu Facebook lapā. facebook.com/prozaslasījumi. Festivālā pēdējais ieskaņas pasākums būs pirmdienas vakarā 7:00, to organizē Satori, oficiālā atklāšana otrdien un noslēgums svētdien 11. Decembrī 6:00 vakarā Ģertrūdes ielas teātrī. Paldies, Juta, tev par burvīgu sarunu.
Un ar klausītājiem tātad tiksimies prozas lasījumus un jau nākamajā nedēļā, nākamajā svētdienā ierastajā laikā Spīgana lasītava. Paldies, Aneta! 5 LV!